Meitenes apsveica pirmo uzvaru. Kā tā nāca? Nu, mēs izdarījām to, ko vajadzīja. Agresīvi uznācām un vienkārši sadauzījām. Un nebija viegli arī. Šo spēli mums treneris teica, ka vajag iet iekšā šajā spēlē ar pacietību, jo vajadzēja pacietīgi sagaidīt to momentu, kad mēs varam viņus salauzt. Un pirmajā setā tur bija tuvu, bet otrajā setā izdevās viņus salauzt un tad jau aizgāja. Kā pašām liekas, kur tad bija tas lūzuma brītiņš, ka jūs tiešām noticējāt, ka savu, nu, kā lai saka, prasmi liksiet lietā līdz galam? Nu, mēs jau tad... no paša sākuma to noticējām. Mēs jau no paša sākuma tam ticējām, bet... Tā jūs teicāt arī pirms iepriekšējās spēles. Jā, bet arī ticējām, okay. Tiešām ticējām, bet vienkārši tagad es domāju, ka pirmā seta beigās es jau jūtu, ka, okay, mēs pa garo servēsim un garā būs tā meitene, kas mums palīdzēs uzvarēt. Jā, bija, Tīnai bija ļoti labas servis, un es domāju, tieši bija tas brīdis, kad viņa tās krūtīs uzņēma to servi, mēs uzreiz piekēram viņu gan blokā, gan aizsardzībā, un tad vienkārši salikām visu iekšā. Jo seta sākumā mēs arī jau aizsardzībā un blokā piekēram, vienkārši vai... Viņa bija labas servis, viņām bija labas servis. Vajadzēja nolikt to bumbu iekšā. Ko no šīs spēles var paņemt? Nu, nākamās ir izteikts favorīts. Nu, to cīņu spēru. Man šķiet, ka mēs šajā spēlē reāli par katru bumbu cīnījāmies un vienkārši bijām tādas, ka visi vai neko. Jā, es domāju, ka, nu, es pārāk daudz negribu par to domāt. Vienkārši bija laba spēle, nav viss tagad divas dienas atpūta un nākošā spēle būs. Tā ir neierasta situācija, tās divas dienas. Par to domājat, kā noturēt svaigu prātu? Rīt būs vispār brīvdiena. Iesim, varbūt izbaudīt citus sporta veidus, paskatīties un nedomāsim par volejbolu, ja nevar uz visu laiku domāt tikai par volejbolu. Dabūsim pozitīvās emocijas un iesim laukumā darīt to, ko mēs mīlam. Es zinu, ka jūs pašas gribējāt šo stāstu pastāstīt, bet man tribīnē šodien latviešu līdzjutē, kur dzīvo Parīzē un dzīvo ikdienā, Francijā teica, pirmais, kas ienāca prātā, kāpēc viņām nav Latvijas krāsas mugurunā? Un es viņām apsolīju, ka būs stāsts no jums. Jā, nu mums pirmie spēlē bija Latvijas krāsas, bet šodien mēs uzvilkām mūsu zaļās formiņas, uz kurām mēs esam uzlikuši tādas koka formas. Un tā doma bija vispār akcentēt Latvijas dabu, mūsu mežus, mūsu zaļo dabu un arī teikt tomēr cilvēkiem to pievērst uzmanību, ka jā, vajag rūpēties par mūsu dabu un būt un Latvijā, jā, tieši tā, ka mēs domājam par to, ka mums ir zaļa meži, ka mēs gribam to saglabāt un par to, ka Latvijā ir skaista daba. Paldies, meitenes! Prieks, ka mums ir tādas sportistas, kuras domā nevien par punktiem un uzvarām vai zaudējumiem laukumos, bet arī krietni plašāk. Nu, ziniet, kā Lundos volejbols, kurš tiek spēlēts ārā, tomēr klimata pārmaiņas ir ļoti svarīga lieta, jo mums ir jāspēlē ekstremālos apstākļos 40 grādos dažreiz, līdz ar to mums ir ļoti svarīgi, lai tomēr mēs visu paturam zem kontroles. Saudzēsim dabu! Paldies, dāmas!